Neatliekamās palīdzības mediķi ceļ trauksmi par pieaugošo narkotiku izplatību. Turklāt tās var iegādāties aizvien vienkāršāk, jo tirdzniecība tagad notiek tiešsaistē. Un vienu šādu tirgotāju šūniņu, kas izplata narkotikas saziņas vietnē Telegram, valsts policijai izdevies aizturēt un arī atsevinot salīdzinoši lielu daudzumu narkotiku. Plašāk Zandozo Balode. Gadu gaitā ir būtiski mainījusies narkotiku pieejamība. Agrāk bija jāpazīst, kāds caur kuru nopirkt. Tas prasīja zināmu piepūli. Tagad visbiežāk caur Telegram grupām vielas ir pieejamas katram, kuram par tām ir radusies interese. Tā stāsta Open radošā centra vadītājs Edijs Klaišis. Jebkurš var ieiet Telegram grupās, ja, un tas, lai nonāk līdz, lai sarunātu preci, tur es nezinu, minūte pat nav vajadzīga. Ja, nu, kādreiz tas bija krietni sarežģītā. Šādu Telegram grupu ar visai plašu narkotiku piedāvājumu atrodam arī mēs. Par tām labi informēti ir arī to mērķa auditorija jaunieši. Tagad pastarpināti ar savu centru palīdzību Edijs runā ar jauniešiem tajā skaitā par postu, pie kāda noveda alkoholu un narkotiku lietošana. Open centros apreibinošas vielas ir aizliegtas, taču vietās, kur Edijs mēdz uzmeklēt jauniešus, aizliegto vielu lietošana ir izplatīta. Viņiem ir pieejama šī, nu, kā es saku, ķīmiskā marihuāna, kas ir ļoti zemes kvalitātes marihuāna, kas ir ķīmijā izmērcētā. Jaunieši lieto arī tabletes un jebko citu, ar ko apreibināties. Lai izglābtu narkotikas pārdozējušu cilvēku, nepieciešams ievērojami lielāks medikamentu daudzums nekā agrāk, stāsta Sarmīta Leitāna. Sākoties 23. Gadam viņa novēro ievērojami lielāku izsaukumu skaitu ar diagnozi narkotiku pārdozēšana nekā iepriekš. Janvārī un februārī vien bija 500 šādu izsaukumu. Pats traģiskākais divu mēnešu laikā ir arī iestājušās trīs nāves un divas no viņām bija jaunieši līdz 17 gadu vecumam. Ir tas graujošākais, ka tieši jauniešu vidū šīs narkotiku aprite ir palielinājusies, salīdzināt, piemēram, ar 2019. Gadu, tad, kad arī statistikas dati liecina, ka bija tikai viens nāves gadījums gadā. Viena no aizliegto vielu tirgošanas grupējumiem aizvadītajā mēnesī valsts policijā izdevies aizturēt. Starp kratīšanās atsavinātajām vielām ir 84 grami kokaīna, gandrīz 1,5 kg amfetamīna, nepilni 2 kg marihuānas, gandrīz 300 gramu MDMA kristālu, 450 MDMA tablešu un 65 LSD markas. Tas, protams, ir diezgan liels policijas guvums. Šie narkotiku apjomi ir vērtējami kā lieli. Aizturētas 6 personas un daļai no aizturētajiem piemērots drošības līdzeklis apcietinājums. Par šādu apjoma vielu uzglabāšanu ar mērķi pārdot paredzēta brīvības atņemšana uz laiku no 5 līdz 15 gadiem. Zandozo Balodi, Jūlija Bite un Aivars Cāns, Latvijas televīzija.